Latvijas Republikas proklamēšanas dienā 18. novembrī dzimšanas dienu svin 5648 Latvijas iedzīvotāji, tā liecina jaunākā statistika no iedzīvotāju reģistra. Viens no šiem cilvēkiem, kuru šūpļu svētki sakrīt ar Latvijas dzimšanas dienu, ir jēkabpilietis Uldis Reinolds. Viņš nāca pasaulē 1931. gada 18. novembrī Smiltenes slimnīcā. Uldis atzīst, ka savu dzimšanas dienu parasti svin ģimenes lokā. Sabrauc bērni, mazbērni un sēžamies pie galda, pārunājam par dzīvi. Un viss. Atceramies šo to, kas ir noticis, kas kā. Uldis un viņa sieva Biruta var lepoties ar diviem dēliem, vienu mazdēlu un divām mazmeitiņām, no tām vienai 25, bet otrai 4 gadi. Ar Birutu Uldis iepazinās pirms 50 gadiem, bet kāzas abi nosvinēja pirms 49 gadiem. Lai gan jau 48 gadus Uldis dzīvo Jēkabpilī, savus mūža gadus viņš pavadījis arī citviet Latvijā. Dzimis Smiltenē, mācījies Jaunlaicenes 7-gadīgajā pamatskolā, padomju laikos Uldis kopā ar ģimeni pārcēlās uz laukiem Vidzemē, Rūjienas pusē. Tad nāca vācu laika, kuru Uldis raksturo kā ļoti grūtus, nācās izvākties no mājām un pārcelties uz Naukšēniem, kur ģimene dzīvoja mazā mājiņā un centās nodot noteikto skaitu lauku produktu – pienu, olas un sviestu. Beidzis skolu Rūjienā, Uldis iestājās Latvijas lauksaimniecības akadēmijā Zemes ierīcības fakultātē. Tajos laikos svinēt valsts svētkus nedrīkstēja un arī savu dzimšanas dienu Uldis skaļi nesvinēja. Toreiz tā plaši netika svinēts. Un arī akadēmijas laikā Jelgavā arī vajadzēja klusiņām, jo tie bija tie 50. Gadi, un tad nevarēja kaut kā skaļi, jo varēja vienkārši arī nosūdzēt. Tas tā bija. Tā bija dzīves īstenība. Dzīve iemācīja Uldim būt paklausīgam, godīgam un atbildīgam par tiem darbiem, kas viņam uzticēti. Visilgāk 24 savas dzīves gadus Uldis nostrādāja Daugavas vidusdaļas meliorācijas sistēmas pārvaldē Jēkabpilī. Ar atbildību darot savu darbu viņš ieguvis arī meliorācijas teicamnieka nozīmīti. Par faktu, ka viņa dzimšanas diena ir tieši 18. novembris, Ulda izjūtas ir divējādas. Ir lietas, kas viņam tagadējā Latvijā nepatīk. Domas ir pozitīvas, sajūta nevisai. Vienkārši. Kāda sajūta var būt, kad nav tāda saimnieciska ķēriena, nav kaut kas tāds, nav tāda. Parasta muļļāšanās. Krievu laikos vai padomi laikos, ja iestādes vadītājs būtu ar tādu neizdarību un neizlēmību, viņš jau pirmā pusgada laikā būtu palūgts aiziet. Jo tad bija, varbūt tagad arī tā demokrātija un viss tur, un tā tālāk, bet tad bija tā atbildības sajūta, bija jābūt atbildībai, ja tu esi kolektīvu vadītājs, tev jābūt atbildībai līdz pēdējam loceklim kolektīvam. Arī izglītības nozarē viņaprāt trūkst tās disciplīnas, kāda bija padomju gados. Visiem jauniešiem, kas skaitījās jaunieši līdz 30 gadu vecumam bija, kas akurāti. Nevar iemācīties tas tā, bet kas bija spējīgi mācīties, tiem bija jāmācās neklātienē. Un par to bija atbildīgs iestādes vadītājs, neviens cits. Tur arodbiedrība vai komjaunatne, tiem nebija nozīme. Prasīja pēdējais, kam visur bija nozīme, bija iestādes vadītājs. Un tādā veidā varbūt tas kolektīvs veidojās tāds, kad, arī vajadzēja mācīties.
Uldis pauž nožēlu, ka tagad visi akcentē tikai tiesības, bet pienākumi pēc viņa vārdiem tiek ierakstīti pašā apakšā maziem burtiņiem. Taču viņš arī uzskata, ka Latvijai ir visas cerības kļūt labākai, tikai vajag laiku, lai cilvēki iemācītos dzīvot un strādāt un ticēt pozitīvajam. Mēs varētu daudz vairāk sasniegt, ja būtu tāda kopības sajūta vairāk. Tad būtu vairāk kaut kas. Bet arī tā, tas liekam jāizkristalizējās tai sabiedrībā un citādi nevar būt, jo tai sabiedrībai arī jāattīstās un jāpilnveidojās tā uzreiz nevar pa manam. Mans viedoklis, ka nevar tā uzreiz mēs ielikt no kaut vai no 19. Gadsimta 21. Mums jābūt tai evolūcijai, attīstībai. Savai valstī un tās iedzīvotājiem Uldis iesaka vairāk ticēt labajam un vairāk palīdzēt viens otram, padarot gaišāku arī Latviju. Būtu tīri normāli, ja es novēlētu viņai piedzīvot arī 1000. Gada dienu un tā kā plaukstošu zivi. Kā visur ir rakstīts pārtikušu zemi. Un visiem iedzīvotājiem tādu, jāsaka, prieka, tādu noskaņojumu vairāk arī valsts svētkos. Kaut arī nevienmēr tā var būt visiem iznāk, bet tā ir tā dzīves īstenība. Sandra Paigļkalne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.